esam te Ieva un Emīls, un jūs skatāties Mēs ar brāli kolosāli. Tādus skrītiņus dabūji? Pati uztaisīju. Kā tas ir pati uztaisīju? Ikvienā mājās ir krītiņi, kas ir salūzuši, vai kaut kas cits ir noticēji jūsu krītiņiem. Un tāpēc mēs jums šodien parādīsim, kā krītiņiem iedot otru mūžu. Viss, ko jums aizies, ir gumijas formijas pēc jūsu izvēles. Mēs izvēlējāmies ar brāli pingvīnus un krītiņi. Kā jūs redzat, viņi ir daudz un dažādi, un viņi ir kā pārpalikumi. Tāpēc varam sākt taisīt. Un pagatavšanas process ir sekojošs. Jums ir jāpaņem viens krītiņš vai vairāki, un jāieliek iekšā formiņā. Tad, kad jūs to esat izdarījuši, jums ir jāpaņem jūs formiņus un jāieliek krāsniņā uz 2-5 minūtēm. Un tā, kad krītiņš ir izkusis, tad... Viņu jāiet uz leduskapi un jāieliek iekšā. Un pēc kādām 10 minūtēm viņš jums būs gatavs. Un varēs zīmēt. Krāsas nedrīkst jau, ja liek jums oranžo krītiņu, tad nedrīkst klāt likt citas krāsas, jo tad viņš vienkārši neizcepsies. Un arī, ja liek lielos rasnos krītiņus, tad arī nedrīkst likt klāt mazos krītiņus, smalkos krītiņus. Nu, kā jums ir krītiņi? Pagāja pusstunda. Un lūk, kas mums ir sanācis. Dažādi pingvīniņi, sirsniņas. Un vēl mēs agrāk bijām uztaisījuši iepriekš ananāsu, ābolīti un vīnogas. Bet šie visi krītiņi, viņi tiešām nodar skolai un viņi ļoti labi pat krāsu. Un tagad mēs... Uzrakstīsim mēs ar brāli kolosāli. Un tā ir draugi, iedos man arī pamēģināt tādas krītiņas, kur tu tādas dabūji? Un tu pasaki, nu, es uztaisīju, man iemācīja. Un tāpēc mēs šodien esam atbraukuši uz kvestu istabu, uz Exitmani. Kur mēs šodien pamēģināsim iziet kvestu, un šis kvests būs Titāniks, tā kā, jā, un šodien mēs nebūsim vieni, mēs šodien esam kopā ar Arvinu. Čau! Vai jūs varat īsti pastāstīt, kas ir kvestu istabas?
Jā, protams. Tad jums būs šodien viena stunda, lai iztiktu ārā no Titanika. Vajadzēs izmantot tikai loģiku, nekur vispār nav jāizmanto fizisko spēku. Ja? Jums vajadzēs gan izmantot viens otru savas zinātnes par... nevajadzēs zināt tieši par Titaniku, bet vajadzēs mēģināt atrast kaut kādas atslēgas, kaut kādas kartiņas un kaut kā to visu kopā izmantot, lai iztiktu ārā un... Jūs jau zināt, kas bija beidzies filmā, lai tas nenotiktu ar jums. Jā, tā var teikt būt, nu tā kā... Viņi, viņi sasala un tur teica, ka filmā atrada tikai sešus cilvēkus. Nu, jūs būsiet... Tā skaitā arī rozu. Jā, tad pārējie bija miruši, viņi bija vienkārši visi balti, mati, sniegā. Tur nebūs tik traki. No jā, nebūs tik traki. Bet jūs vajadzēs jā, un atcerties par to, kas jums notika filma, un mēģināt tomēr iztikt ārā un izglābsties no Titanika. Un tad, nu jā. Es tev ir labi neskatīties filmu. Neskatīties. Jā, bet tas ir tā, kad ja filmā bija kodi tur, un uz lapiņām ir uzrakstīti kaut kur jāmeklē, un uz lapiņām vai ir kodi, vai arī jāmeklē atslēgi, pēc tam, tā kad ieeja tajā istabā, tur, kur tu biji aizslēgta, tur ir lapiņi, tu paskaties, tur ir lifta kods, pēc tam tev atkal jāiet meklēt, tev jāskatās, ir kofera kods. Jā, gandrīz viss ir tā, bet, protams, ka nebūs tā, ka jums vajag speciāli kaut ko zināt par Titaniku, nu nav tā, ka, nu, jā, tieši kaut tā, ko... Jā, nu, tā, ka mēs skrienam laukā, lecam laivā. Tieši tā, bet princips ir tāds, bet tur arī ne tikai atslēgas ir, tur daži, piemēram, durvis varbūt ar magnētiem un vajadzēs ne tikai atslēgas, piemēram, meklēt, bet kaut kādas vēl podziņas, pārslēdzējas kaut kā izmantot, lai iztiktu ārā. Nu, principā vajadzēs izmantot visu, ko es varēsiet, visu, ko es atradīsiet tajā telpa, lai iztiktu ārā. Bet ja mēs neizglābsimies no Titāna, mēs noslīgsim pa īstu? Jūs noslīgsiet, protams, bet nu ne pa īstu. Jūs būs vestes un es jūs izglābšu. Jātiek pie pareizās atslēgas, un tad jātaisa vaļā. Te ir šķībi diezgan, un man ir tāda sajūta, ka es arī autoliet nokritīšu no kājām, un tāds. Jo reāli, jo reāli, jo šitas tā kā ir, nu, kad tas Titaniks jau ir apgāzies uz pusi. Viņš tā kā pusē apgāzies. Jā, viņš ir pusē apgāzies. Bet ja tas būtu reāli, viņš sāktu gāsties jau reāli. Tas tā kā bija tā, tad, kad Džeks bija iesprūdis, Titaniks jau taisījās gāsties un aizbēgs jau bija. Kas ir šajā kvesta istabā ir jādara?
Nu, es nevaru jums visu pastāstīt, jo jums vajag atbraukt tieši pie mums uz Exitmani, un tad jūs to visu varēsiet sajust. Bet jums būs tā, ka mēs iesim iekšā istabā ar acīm ciet, un jūs varēsiet atvert acis pēc signāla, jūs dzirdēsiet. Signāls būs tāds, ka spēle ir sākusies, un tā momentā jums sāksies laiks, ja? Un jums būs viena. Un jums būs viena stunda, lai iztiktu ārā no Titāna. Bet Titānikā bija kaut trīs stundas. Bet jums palika tikai viena stunda, jo Titāniks jau sadars ar aizbergu un jūs slīkstat. Un jums ir tikai viena stunda, lai iztiktu ārā. Ja? Tāpēc jums arī vajadzēs... ir šķībi. Jā, tāpēc jau ir šķībi. Jūs varat sajust, ka jūs reālā kvesti, jūs varat dzirdēt gan mūziku, kā skanēs mūzika. Mūzika būs tāda, ka, nu, ka nu, ūdens tā, jau... Jā, ka ūdens cilvēki bļauj tā, jā. Nu, ne tik traki, bet jā, jūs varēsiet sajust vēl... Skanēs tā dziesma. Tā dziesma skanēs tikai tad, ja jūs iziesiet. Drīkst, vai pieaugšie iet vienā kvestistā? Jā, viena spēle var piedalīties no 2 līdz 5 pieaugušiem vai bērniem. Mazāk par 2 arī nedrīkst, nevar atnākt viens pats, jo tev vajag komandu, jā, palīgas, lai iztikt ar. Nu, un arī maksimāli skaits ir 5 cilvēki. Mēs paldies, ka parādījāt. Mēs ļoti... Jā. Interesanti bija, noteikti apbrauksim vēl vienreiz, bet tieši uz kvēst nevis ekskursiju. Obligāti, paldies jums! Un tagad jau nedaudz zināsim, ka 19. laimē ir joga dzeluži. Tieši tā! Čau! Te Ieva! Un Emīls! Tātad! Šodien ir saula, un mēs izdomājam uztaisīt, kur vienam ir krītiņš, un tā kā stāv saulē visā, jebkādā pozā, kaut kādā tādā, un otrs dzīvē. Tie ir īstie skolotāju krītiņi. Šie ir skolotāju krītiņi. Un neprasiet, kur mēs jūs dabūjam. Nu labi, visi jau zin, kur dabūt skolotāju krītiņus. Parastā veikalā. Var nopirkt jebkurā veikalā. Veikalāsē! Tad aiziet!
noslogums izklājas. Ja šitiem brauktu garām Gierkāns lielceļa policija, tad viņš domāt baigās briesmu lietas. Paldies, ka skatījāties šo video. Atā! Čau, te Ieva. Pēdējā laikā mūsu kolosālā kompānija ir ļoti paaugusies. Un diezgan daudz jauni subscriberi uzdod daudz jaunas jautājumas, tāpēc šodien būs Q&A. Es ļoti gribētu ar ģimeni aizbraukt uz Itāliju, uz Venēciju, jo tā, ka tu izsauc taksi, tai vietā atbrauc laiva un tur ir nevis ielas, kā mums šeit Latvijā, bet tur ir ūdens. Un vēl Itālijā pizzas, lazāņas, viss, kas garšīgs. Tur arī ir tās cepures. Man mīļākās spēles ir veselas piecas. Pirmā ir Red Story, otrā ir Sims, trešā ir Minecraft, ceturtā ir My Little Pony, un pati piektā ir Pet Shop, nu, mazo mīluļu veikali, kur jūs arī noteikti skatīties. Mūsu kanālā heiteri nav. Varbūt kādi daži nelaimīgi cilvēki ieklīs mūsu kanālā, bet mēs viņus vienkārši neņemam galvā. Godīgi sakot, viņus nav jāņem galvā. Un vai muļķi mums ir jāņem galvā? Nē! Jā, man ir daudz citu labi draugi. Starp citu, es gribu apsveikt savu labāko draudzeni Patriciju un viņas brāli Patriku apsveicījušajā vārda dienā. Mēs tāpat kā daudz citu skatāmies daudz citus youtuberus un mēs izdomājām ar brāli, kāpēc gan mums neiesākt savu YouTube kanālu. Beidzās skola, un mēs mūsu kanālam pieķērāmies ļoti, ļoti nopietni. Un sako godīgi, tas ir ļoti grūts darbs. Un nebija nemaz tik viegli, kā izrādījās, bet tomēr mēs varam turpināt, un mums ļoti tas patīk. Ļoti bieži jūs uzdodat jautājumu, kas jūs filmē. Dažreiz mēs filmējam paši, bet citreiz mūs filmē diezgan bieži tētis. Dažreiz mēs filmējam ar Canon kameru, bet pārsvarā mēs filmējam ar telefonu iPhone 5S. Bet drīz mums jau būs jauni telefoni un mēs jau esam jūs izvēlējušies. Tad drīz mēs filmēsim ar viņiem. Bet īstenībā ir vienalga, ar ko filmē. Galvenais ir, ko filmē un kā filmē. Manuprāt, ir diezgan labs mapu garums, bet ja man būs vēl līdz ceļā, tad, nu, būs jāpūlis uz skolu, vairs nevarēs skriet vaļā mapiem uz stundām. Paldies, ka uzdevāt šos jaukos jautājumus. Un tev nākamajam Q&A droši jautājumus. Un tad jau tiksimies arī. Konkurss. Konkursā uzvarēja Deizija Vēvere. Un pareizā atbilde bija 70 līdz 80 kvesti istabas ir Latvijā. Un kā arī bija aktīvs konkurss par kvestiem. Tāpēc šoreiz atkal būs dāvanu karte uz kvestu istabu. 30 eiro vērtībā. Konkursa jautājums, kura bija vispopulārākā 2016. Gada bērnu kvestu istaba no kvesti LV. Konkursa jautājumu uzrakstat. Apakšā zem mūsu YouTube kanāla Mēs ar brāli kolosāli. Konkursa video komentāros. Un tagad gaidam uzvarētāji. Jā. Un apsveicam tev uzvarētāji, iepriekšējo konkursa uzvarētāji, sazinies mums. Un tad varēs aiziet
uz jebkuru Latvijas kvestu istabu. Paldies, ka skatījāties šo raidījumu! Atā!